un Svāto Gura vārdā. Mūsu Kunga Jēzus Kristus žēlestība un Dieva mīlestība un Svāto Gura klātbūtne lai ir ar jums visiem. Šo svātdienu svāto mēs izsākam ar 27. psalma vārdiem. Uzklausi, Kungs, manu balsu, kad es saucu uz Tevi. Apsažālojies par mani un uzklausi mani. Tu esi mans glābējs, tāpēc neatmet mani un neatstoj mani manas pestēšanas Dievs. Broļi māsas Kristū, arī mēs lūgsimies savus nodomus, lai Dievs uzklausa mūsus, lai neatstoj mūsu lūgumus, lai pie mūsu necelos lūgšanas. Lai mūsu lūgšanas būtu Dievam pateikamas, lai Dievs mūsus uzklausa, pirmkārt, nožālosim savus grākus, lai arī mēs cīnīgi varētu piesadalīties šumā svātajā misijas upurī. Es atcerēju stūs. Es varētu. Un jums būtu. Es daudz esmu grākais ar domu un vārdu un darbu un domāju. Manā vaina, manā vaina, manā visu es svāto un jaunā vārdu. Visus engļus un svātos. Jūs būtu mūsas. Lai apsažālo par mūsu svarenājas Dīvs un pīdevis mūsu grākus, lai mūs aizvot mūžēgajā dzēvā. Dīvs ticēja būs stiprums un cerēja, uzklausīja žielēgi mūsu lūgšanas, un tai, kai bez Tevis mēs neko nespējam, palīdzi mūsim ar savu žielestēbu, lai mēs pildūtu tavus baušļus, būtu Tev pateikami savos dūmos un darbos. Mēs Tevi lūdzam mūsu Kunga Jēzus Kristus Tava dāla vārdā, kas ar Tevi svāto gara vīnējbā, dzēv un volda Dīvs visūs mūžu mūžūs. Lasvējums no pravīša Ezehiela gromatas. Tā ir soka kungs Dīvs. Es paimšu no augsta cīdra golūtnes zaveņu un īdiestēšu. No to visu augsto pūzoru golu nūlaušu maigu dzinumu
un īstodējušu augstā un varenā kolnā. Es tu īstodējušu Izraēļa augstajā kolnā, un es sakuplos zorus un nes augļus, un kļūs par lielu cīdru. Un zem to mojos visi putni, un visus spodnotos būtnis, to zoru ānā vei slidzdes. Un visi zemes kūki tad zinos, kā es esmu kungs, un kā es pazemoju augstu kūku, bet paaugstinoju zamu, un kā es liku nūkalt zaļajam kūkam, bet sazaļot sausajam. Es kungs, tu beju sacējis, un es tu izdarēju. Tī ir svātūs rokstu vordi. Евангелисту Святого Павла Апостола до Коринтян. Братья, маючи уфность веми, же як двуга позостаємо в теле, естесьми пельгримами сдалека от Пана. Альбоем ве двух вяры, а не деньки видению постępujemy. Мамы еднак надея и щеребишми рацей отпущись наше тяло и станас в обличу Пана. Для того теж стараємося Йому подобати, чи то коли з Ним єстешні, чи десь далеко від Нього. Всі бовім мусимо стануть перед трибуналом Христуса, аби кожен отримав заплати за учинки доконане в тілі, зве люб добре. Ото Слово Боже. Thank you.
Lasējums no Jēzus Kristus evaņģēļa, ko uzrakstīja svātais Marks. Tumā laikā Jēzus sacīja ļaudīm, ar divu valstību noteikti tai, it kā cilvēks būtu īsējis zemā sāko, vai es guļ vai ceļās, naktī vai dīnā, sāko uzdēst un izaugt jam nazumā. Zeme pati mūs sevis nes augļus, vispirms zelmeni tad gorku, pēc tam brīdušus graudus gorkā. Kad augļi ir īnokušīs, iztūļen laiš darbā sierpi, jo ir pīnocis pļaujas laiks. Izvaļ arī sacīja, kam lai pīlēdz man divu valstību, var kādu lēdzēgu, lai tu attālojam. Te ir, kā es sinepju grauds, kas zemē īsāds, ir mozoks par visam citam sāklam zemes viesā. Bet kad tas ir īsāds, tas aug un kļūst liloks par visiem dorza augiem, un tam izaug tik kupļi zori, ka to ānā var apsamestīs dabas putni. Un īstim sludunoja vordu ar daudzam lēdzējbam, cik tī spēja klausētīs, un bez lēdzējbam īstim niko nastostie, bet saviem mocekļiem visu izskaidroja atsevišķi. Jēzus povedzo do tvūmuv, skrūļevstam Božiem, dziesim tā, ja gribi ktoš na sieņu zručil v zemē, či spī, či čūva ve dne i v noci na sieņe keupuje i rošnie. On sam nie ve jak, zemē sama sebe vydaje pļon, najpier žbo, potem kvos, a potem pevne zjarno v kvosie. A gdy stan z Boža na to pozvalja, zaraz zapušča se, bo pora juš na žnivo. Mówił jeszcze, z čim porównami królestvo Boże, lub jakie przy povieści je przedstawiamy. Jest ono jak zjarno gorčiče, gdy się je sieva v zemi, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na zemi. Lec vsiane vyrasta i staje się większe od innych jarzeń. Wypuszcza wielkie gałwiązie, także ptaki po wieczne gnieździą się w jego cieniu. W wielu takich przypowieściach głosił im naukę, o ile mogli ją zrozumieć, abyś przypowieści nie przemawiał do nich. Osobno żas objaśniał wszystko swoim uczniom. Tī ir svātos rokstu vordi. Dorgī broļi mosas Kristu, vakar jau vakarā īsokam runot par šo Jēzus lēdzējumu, ka šodien dīnas evangēļa ir pīmanāts, ka Jēzus jau niko nastostie bez lēdzējumu. Tad, kodēļ Jēzus runai mūsim lēdzējumos? Drušiņ būtu jau vienkošāk arī mūsim vīgļo, kas domāju, ka izvisu mūsim pastētu skaidri un konkrēti, lai ik viens cilvēks varētu saprast, jo sacētu. Pateiktis nozēmē teikt strikti un ītvert noteiktus romjus, bet izmantojot lēdzēbu noteikas pretiejas. Tis pavēr cilvēkam tīkšā plašumus, lai ītvar krītni daudz vairo, kai vīnu dūmu, par kuram būtu jopsastojās un pie kuram būtu jopīzaturās. Jo te tiktu pausta vīnpošā un īrastā mūsim veidā un formā. Lēdzēba ļauj mūsim vīnmār dūtīs toļok, tāpat kā vakar minēšu pīmāru par jūras dzelmi. Skotūtīs iz jūru mēs tikai varam redzēt viļņus, jūdiņi. Bet ībrīnot īkšā, pazaskotūtīs, kas ir zem jūdiņs, mūsim pa visam pazaverās cita plaša pasaule ar visu jūras īkšējū skaistumu, kas ir īkšā zīvis un daudzi citi jūras augi. Un tīši to pieciezus stosta lēdzējumos,
Jis nesaka mūsim konkrēti, nesaka konkrētu vordu, bet ītiek tū leidzēbās. Tāpēc, lai tei leidzēba, kas bija vairākai pirms 2000 godim, arī šodienie būtu aktuāla arī mūsdīmos. Īsa domājotīs, ja es būtu sacējis Jēzus konkrēti kādus vordus, kā mūsim dzēvot, jo dara tis konkrēti, jo ītis turīni, jo salīdzās tai. Būtu mūsim skaidrs, jo es dara tis, jo pasalūdzās tai. Bet kaida tad būtu atbilde iz citam mūsdīnu aktuālajam problēmam un grūtībām? Jēzus ir gudroks, Jēzus ir Dīvs, kurš ir pori laikam un kurš arī šodien aktuāli runoja caur šom leidzēbam mūsu situācijā. Piemēram, daudzos mūsu mojokļos ir pīlīkami, kur mēs varam salikt visaidis lītes. Piemēram, kad to jau skaidi svātki, tad mēs otri gribam sakārtot savu ustabu, savu dzēvokli, lai cīmeņi iejūt redzētu, cik sakūps ir dzēvoklis, cik skaisti. Tad mēs visu varam nugrūšamā pīlīkamajā. Kā es saka, prūjam no acīm. Pēc tādas uzkūpšanas dzēvoklis varbūt arī izaskotās dīzgan tērs un skaists. Un cīmeņam var liktīs, ka šis saimnieks ir būti kortēks cilvēks. Respektīvi, par jū palīk labs īspaids. Dīmžāl vai par nalaimi, šaida praksa, ka otri sakortot, kai otri sakortot moju, beigu beigos nūvet vēl pie lidokas nakortējumas. Cik var grilst visaidus navaidzēgus nīkus pīlīkamajā kambarī? Dīmžāl, daudz ar saidu situāciju sasastūpās arī savā korēgajā dzēvē. Piemēram, mēs sirsnīgi varam pasalūkties pirms katras iedīnreizes, pat sabīdriskajā vītā nazakautrējoties pormest Kristu. Bet pēc tam, bez jebkādas žēlestības, mēs varam nulamot kādu blokus ejūšu cilvēku, kas mums ir napateikt, vai kādu vīsmīli, kurš ne tā varbūt izdarīja. Vai mēs tik dedzīgi braucam iz baznīcu, tik otri skrīnam iz svātu misi, ka pa ceļam apdzenam vairokas automašinas, lai tik pirmais varētu pībraukt pie baznīcas un mīrīgi nolikt mašinu vēl brīvajā vītā. Pirmajā acu mirklī var šķist, ka vīgļok ir uz kādu cilvēku atstot viltus īspaidu, nakai pošam mainētīs. Kopies tad daudzas jaunas sīvītis dūt priekšlūku krosotīs, uzlikt meikapu, nakai nosadarbotīs ar sportu, lai no organisma izīt visi toksīni un nabūtu jozapūderējās jaunam cilvēkam. Kur tad ir problēma? Vienkoši cilvēks grib labi uztaisēt savu imidžu, pat nazapūļējoties, ļoti eisā laikā un napatērēt daudz enerģijas. Grib visu otri tūļeni, lai tikai nabūtu jozacīnās ar reālajām problēmām, labāk jūs nūslēpt, labāk īgrūsim savu ustabus nakortēbu pīlīkamajā, skapētī, labāk uzliksim bīzoku kortu make-upa, nakai cēnēsimīs, nakai pīzaprūļēsimīs. Labāk vienreiz ir sakortot savu ustabu, lai jebkurā gadījumā, kad atītu cīmeņi, mēs vienmēr būtu gotovi, nakai ar mokslēgu smaidu staigot un sacēt, ka viss ir labi. Jēzus namitēgi mūs aicina nasabeitīs un nūpītni pastrodot pie sevis. Nokpijo un izstostēt savus grūtēbis, sajam pīdūšanu un dzīdinošu žielestēbu. Ja cilvēks ir nakvarteiks
savā dzīvē, savā mojūklī, tad arī kaut kāda šeit nākotība atspūguļo jū īkšajū dzīvi, kas dorās jū dvēselē. Varbūt cilvēks sevi mīrunoja, ka vēlok aizīšu pie grāksūdzes, iztērēšu savu dvēseles dzīvūkli, bet pagaidam vēl nav laika. Bet mēs nezinām, ka tā tīstis cīmeņš, kurš gribēs porbaudēt mūsus. Tāpēc vienmēr ir jābūt gotovam, lai būtu pateikami dzīvot mūsu skaistajā dvēseles dzīvūklī. Varbūt no cilvēkiem mēs varam noslēpt savu mojas nakortēbu kaut kur ībožūt, bet no Dīva savā dvēselē mēs neko nenoslēpsim. Un tāpēc šodien leidzēbos ļoti mūs jums skaidri paroda, ka īsējot mozu sāklu, mozes katrs mūsu darbs, tas ir jau darbs. Pieņemsim kaut baznēca šie sākla, ko Jēzus īsē, no sokuma tikai 12 apostuļi, pēc tam bija mocekļi. Un laiku gaitā pasiet, ka šie ticēbas sākla ir izaplautasīs pa visu pasauli, cik tagad ir kristīšu, katrā valstī, katrā pilsētā gandrieši ir dīvnami, kur tiek svināta svāto mise. Redzit šai mozo ticēbas sākla, kā jie izaplētās. Tai pat arī katrs mūsu mozais darbs, kas varbūt ir padarēts, padarēts un te ir sirds. Tis pēc tam mozdobs, vēl viens mozdobs, un beigos mēs varam izdarēt lielas lītas. Bet ja mēs, kā šo pīmāru stostēju no sokuma, ja mēs visu nugrūžam kambareitī, it kā sliepjam, cik tad ilgi mēs varam visus natērumus grūst kaut kur stūrī. Pīnoks tas laiks, kad vairs nebūs vītas. Tāpēc, broļi mūsu Kristu, tāpat kā savā ikdīnes dzēvē, tāpat gorīgajā dzēvē, ir kādi natērumi, iztērēsim tū tūlēļ, ļausim šai ticēbas sāklai, lai jai aug. Lai jai aug, kuru lopu ānā var atsapūstīs putni, kur var veikt ligzdes. Tāpēc būsim kristīši un rodēsim savu pīmāru, ka ticēba var augt un ļoti lila ar Dīva palīdzību. Amen. Pīzdecelsim izkojas un aprīcinosim Dīvam savu ticēbu. Es ticu uz vīnu Dīvu, gaušam celšanos dīnām pulcējušīs jo nomā, vīnosimās kūpējā lūkšanā, uzticot Dīvam savus un visu cilvēku vajadzības. Lūksimās par baznēcu, lai svātais gors tos dvēsele uztur prīku un cerēbu baznēcas bārnos.
bīskupiem, prīsterim un diakoniem, lai kungs stiprina un svādara savus kolpus. Atklāja patīsu Kristus klotbūtni jo baznīcā. Lūksimies par tiem, kas ir nesen iepazinuši Dievu, lai kungs stiprina jūs ticēbu un vat jūs aizvīm, uz priekšu patīsēbas ceļā. Lūksimies par tiem ļaudim, kas vēl nav saklausījuši Kristus aicinojumu, lai kungs atkloj jums savu gribu. Par mūsim visim, lai mēs nazamitējamies augt savā ticēbā un cenšamies arī citim parodēt ceļu pie Dīva. Lūksimies šos misijas nodomā par mirušu Moniku un Julianu. Lūksimies arī par visiem mūsu mirušajiem broļiem un mosam, lai kungs savā žālsirdībā uzņem jūs savā mūžīgajā valstībā dabasūs. Ar pazemēgu mēs slīdzam, lai mūsu dzēve un darbi vienmēr saskaņa ar Tavu svātu gribu, un Tava svietējība mūsu pavada mūsu gaites un jau vier zemes mūsu stuvanoj Tavai mūžēbai. Caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Lai Dievs svarunāja stāvus piem šo munu un jūsu upurī. Dievs ar savu mīdvasmam tūsnari cilvēku cilti stiprināja mūsu mīsu ar maizi un visvākopējā sakramentā spācināja mūsu goru. Līdz, lai nekot mūsim natrūktu Tavu atbalsta, gan mīsas, gan vēseles vajadzējos, caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Dīvs kungs, lai ir ar jums.
uz augšu sirdis. Pazeteiksim Kungam mūsu Dīvam. Patīsi tas ir labi un taisnīgi, pareizi un svietīgi, ka Tev dabas un Tavs ir svarenais mūžēgais Dīvs. Mēs pazeteicamies vienmēr un visur, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu, jo Jis apsažālojis par griecīgu cilvēci, pīdzama no jaunavas Marijas, un ar cīšanam pie Krista atbrēvo mūs no mūžēgos novis, un pīdza cierīs no mirūniem mūsim dovoja mūžēgu dzēvi. Un topiec, vīnūtēvā rengeļam un visiem svātajiem, mēs Tevi slavējam, teigrami tagad un vīnmār. Patīsi svāts, Tev pīsinokās būts no ikvienas radēvis, jo caur Tavu dālu mūsu Kungu Jēzu Kristu un svātu goru, Tu visu dzēvenu un dari svātu, namitīgi pulcinai sev tautu, lai nu sauli slākt arēc pat rītam, tik Tu parāds Tavam godam par būdu Tēvs upurs. Dziļā pazemībā mēs Tevi lūdzam, Kungs, svietiešos mūsu upuru dovanas, to paša svāto gara spākā, Lai tos mūsim tū par Tava dāla mūsu Kunga Jēzus Kristus, mīsu un asini, jo piec jau pavēlis mēs svinam šo nūslākumu. Timā vakarā, kad Tev nūdeve, visiema maizi, Tev pasiteikdamīs svietē lauzē un devesuļu mocekļim sacēdams. Iemit un iedit nu tos visi, jo te ir muna mīsa, kas par jums tiks atdūta. Tāpat tamā vakarā, kad Tu nūdeve, izsēma maizi, Tev pasateikdamīs svietē lauzē. Tāpat pēc vakariem izsēma bikeri, Tev pasateikdamīs svietē un devesoju mocekļiem sacēdams. Iemit un dzerit no to visi, jo tas ir mana jaunās un mūžēgos derēbes ašņa bikers, kas par jums un par daudziem tiks izlīdz grāku pīdūšanai, dorit tu manai pīmi. Lūk ticēbas nūslāpums. Topiec pīmanādami kungs tava dāla cīšanas, kas nesamūsim pestēšanu, atcerotīs jau brēniškēgu augšanu ceļšanu un uzkopšanu dabasūs, kā arī gaidot jūtreizi atnokšanu, mēs ar pateicēbu te upurēm, šo dzēvu un svātu upuri. Raugīs lūdzam uz savas baznēcas upuru dovanu, uz tupri, kas mums samīdino ar Tevi, lai mēs piemdami Tavā dāla mīsu un asni,
sēntajos svāto goru un kļūtu vīna mīs un viņas gors ar Kristu. Izlai mūs padara par mūžēgu dovanu Tev, ļaujot mums un sēntu montojumu kūpā ar Tavu izradzātēm, ar vissvātoku jaunu dīvu moti Mariju, ar svāto Jēzupu jo sneiga vaini, ar Tom svātēm apustum gūtumim mūcekļim un visiem svātēm, kas mums palīdz, pastovēgi aizbūgnojot pie Tevis. Mēs Tevi lūdzam, Kungs, lai šis mūsu izlēguma upurs nes visai pasaulē mīru un pestēšanu, stiprinot ticībā un mīlestībā visu savu baznīcu šo zemes gaitos, savu kalpu mūsu pāvestu Francisku un mūsu vēskupu Joni, visus vēskupus un goreidzinīkus, kā arī savu tautu, ko esi atpiercis. Esi labvielēk savai saimai, kas ir nokusi pie Tevis ar lūkšanom, bet pie sevis labais tāls, arī tūs savus bārnus, kas ir toļi no Tevis, bet mūsu numurušu uz broļus un mosas, Moniku un Julianu, un visus, kas tavā žielestēba aizgoš no šos pasaulis, uzņem savā valstēbā, kur arī mēs ceram nokļūt, lai vīmār skatētu Tavu būdēgu, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu, caur kuru Tu pasaulē dūt visu labu. Caur Jēzu Kristu ar jūnu jumā, Tev divam svarnam tāvam svāto var vīnējbā, ir viss gūts un slava visus mūžu mūžūs. Paklausot pestētoja vordim un jo dīvišķu likumu pildūt, mēs ar paļovēgu sokam, Tavs mūsu Atpestē mums, kaut no saļaunā, dot lūdzam mīru mūsu dīnos. Lai ar Tavu žielestēm es būtu pasargot no kvīnas nalēmis un grāka, drūšā cerībā gaidot atnoka mūsu pestēto Kungu Jēzu Kristu. Kungs Jēzu Kristu, kas esi sacējis savam apustulim, es jums atstoju mīru, es jums dūdu savu mīru. Raugīs nevis uz mūsu grākam, bet uz savas baznīcas ticēgu, un stiprinā visā kristēgu saimē savu mīru un vīnēgu. Mēs Tevi lūdzam, kas dzēvu un voldi mūžu mūžos. Lai dīva mīrs ir ar jums vīnmāri. Snīdzit viens ūtram mīra un izdēguma zēmi. Kas nūceļ pasaulē grākus, svietēgi tī, kurus Dīvs aicinot pie sava goldā.
es neesmu cīni, bet tad vārtu pie mani. Es saku tikai un mani mīlis. Varbūs Kristi, kur stāvēt mani vietā. Tik to es vieļējūs, ka varētu dzīvot kunga nomā visos mūna mūža dīnos. Lūksimās, kungs mūsu dīvs, vīslai svāto komūnija, afīnotu ticēgūs tevī, uzturātu vīneigu arī visā tavā baznēcā, caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Thank you.
Dāvājam mēs tos mīstināšanas svātumus, slavu Tev, Tīvajam, kā rautu pārstīju savdās mēstēšanas saudus, un lūdzam Tevis, kas Zem valdību šo mīlu šo mīlu.